ir 14. jūnijas bija, un agrs rīts tēvs parnāca no, uz meža sūkam bija nu, slēptavē sēdējis, ja, noguris ļoti un aizmidzis, tiešām iegāmīja. Un trijos, un, ap četriem no rīta iebrauc smagā mašīna, iekšā jau bija ģigas, ģimene jau iekšā, zin, nu, no ģigām jau, un zaļcepuris sēdēja ar šautenim, robežsargi, ja. Un māja bija aplenkta, nekur tējus tika pamodināts un pa logu ar nekur nevajag izlikt vairs, visu apkārt stāvēja ar šauteniem. Ja. Un 15 minūšu laikā sabi raisi ja, un visi. Ne. Un cik jau varēja paņemt uz ātro līdzi. Mani miegāja un izcēla no gultas. Ja. Un tā atceros bišķi. Ja. Mums mēs laimējams, ka mēs tikām labā tādā dienvietu Sibīrijas puses, uz Mongolijas puses, tad mums par Jēņisēju uz augšu teci, zinu, Čulīmu, un starpa bija 15 km, starpa bija starp Čulīmu un Jēņisēju. Lika strādāt kolhozē, mums lika strādāt, viss tas mūsu mammas, ja, strādāja kolhozē. Mana mamma pie aitām strādāja, ganīja aitas un vaktēja tas aitas pa naktī, ja, zinu. Un tad, nu, mēs izdzīvojam tāpēc, ka tur bija pie aitām varēja dabūt kosts labi, zinu, varēja, nu, gaļi vienmēr bija. Kau, mužīgi tas aitas pakaut vajadzēja, un, nu, tur, un aitas slauca, piens aita bija tur, ja, un viss iekšs tas lēveris, tas ēdām, cepām un darījāmies. No aitu asenim taisījām desas putrājums. Tāds. Kolhozes priekšnieks, mūs vāķis, tas brigadieris vāķis, mūs puišeļs ķer pa vēlti, lai strādā kopnu vazīt. Mums patīk pa vasaru daudzīties gar upi laikam makšķerēt. Mēs pamulkom neviņiem, bēguļojam neviņiem, nevarēja dabūt rokām mūs nekā. Un tie krieviļi man samācīja, ka par ievis, ka pirmos gadus es švaki mācīju. Un viņš, nu, tie krieviļi samācīja, ja tas brigadieris, nu bļauna, ej, nu, ka iģis, blauc šurp. Tad puišeļi krūmos sēž paši un teica, tu viņam saki tā, zin. Pa šolti nākuji, pasaka, jā, tam brigadierim. Es ar bļaunu viņam. Un šis, nu, pasūdzējis, ka Annas dēls pazina man, ka Annas dēls ir pasūtījis brigadieri šitā. Ak, kungs, kāds nepatikšanas komendanti izsauca man no rajona, jā. Kā var represēt to bēlu šitā uzvesties tā, zinu. Gan nepatikšanas mammai liels bija pa to. Svārā tam ķurmai prašlā, svājiem urad no mūsī. Un Ermoņi, kas iemācījās kā Sibīrijā, pievalgas vācietis viens, nu, mēs bijām tāda guļanka, tad sajiet bija kaut kad, nu, un viņš spēlē Ermoņi, ja, tas pievalgas vācietis, ja. Un tāds Fjodors, ja, Fēģe tāds, ja, ģēģe Fēģe viņi sauc visi. Un viņš tik labi spēlē, un es tā sēdēju tā, klausījos mutā paplītis, ja. Un man dikti laikam iepatikās tā. Es domāju, es pie sevis biju nolēmis, ka es ar tādu, ka sāku strādāt, iegādāšos tādu pašu un atspēlēšu, ja. Stājiet un darobi, gribčonka ir plāče, iki hapagiecni, tu mani zavjot, tu mani, vēnīte mne mamu, vēnīte mne mamu. Un mūs, no, parasti rietki mūs aizsūtīja uz zelta raktuvēm pēc skolas veikšanas. Mums tie jāstrādā bija, ko mēs mācījušies uz valsts rēķina bija. Un es Zajāna kalnos tiku zelta raktuvēs. Un tad mamma atbrīvojies no tās Kazahijas pēdējais etaps, kur atbrīvojies viņa. Un atbrauc pie manis tad, jā, uz tom zelta raktuvēm. Un tur mēs gada laikā uz kājām tikām, mēs ļoti daudz pelnījuši strādāju šahtā. Tāpat līdzīgs ir to kategoriju.